Nē, nu, Tas tur kaut kāda mežā bēr. Bet tas jau nav seksuāli aktīvi, tas ir dziļi, vai? Nē, tas, ko tu dzer mežā. Rozā, jā, ir rozā šamps. Kur tie Lietuvā ir rozā šamps? Birks to tā kā... Tie no paralēli, tie ielikt. Tie ir, man liekas, no šitās grupas. Jūs redzējāt, ka tur, kur bija publikācija, man liekas, viens tur tas frīks, man tagad citiem neatcerēšos, viņš dabūjis kaut kādu sudrabu godalu. Jā, par to paloģi. Kā viņam bija uzvārds? Bet viņš vēl universitātē mācīja. Nu, viņš bija padomā. Arī bija Andris. Viņš no elektriķa. Tukišs, jā. Skārta palodzi, nenormāli proti. Jā, viņš kaut kur tādī izstādē tas te, nu, asociējās, viņš tagad Molteniem, kur tas otrs. Šūmainīgi materiāli, kas apsarmē no drosmi. Respektīvi, nu, švāmi. Jā, tāds. Jā, švāmi. Palodzi, kad vairs nav. Jā, kādreiz vecīgi taisīja vienkārši smuka betonu. Pat metals jau tomēr arī skaļāk. Kā švāmi iegamovēja palodzi. Pat Andri izsās kaut skārt palodzi uzliek betonu. Nevajag vairāk skārtas, vienkārši betonu uzliek. Jā, tas ir izsmērs zelta ļaušanas problēma. Interesanti, kāpēc jūs Vajadzētu betonu skārt palodzi? Noliet. Ir skārt palodzi čāpstē. Arī jaunas mājas gatavo arī skārt palodzi? Var ar nīli jumtiem, labi skan. Āli paskat. Varbūt viņiem viņš pa švaku paņēma, varbūt viņš jums vajag likt. Viņš jumta paralēli švāms. Vai arī Vandra metoda betonu noliet jumta. Beidz piesūkties ziemā. Kaut gan fiška bija ļoti labi. Nu es tā, Jā, bet nu viss ģeniālais ir vienkārši, saprot. Viņš arī atzinās, ka viņam ir problēmas ar zīmu. Nē, nu viņam troksnis traucē. Nē. Tas tieši tā, tas nav manas izdomās. Viņš jau, tas publiski jau vienkārši, tur parāds. Viņš jau zīmā. Nē. Vandra būs problēma. Viņš jau diezgan masīvs cilvēks. Tāds ar lieliem kauliem. Nu, Erlers. Ja jūs viņu redzētu, atcerētu. Man jūk arī Erlers. Nervien runāju kolēģiem. Šausmīgi tā komforta zona tāda, nu šitāds te. Viņam leduskapis virtuvē taisīja troksni. Nu, kā motors ieslēdzās, viņš dzird besī ārā. Pa nakti viņš gulēs nevar. Viņš nopirka jaunu leduskapi. Super kluso. Nezinu pat cik. Ielikt virtuvē. Viņiem tas pats nekas nevajag. Izrādās kaimiņu leduskaps, kurš stāv apakšā pret trubu. Džeks ir nopirka jau leduskapi. Viņš tāds problēma kaimiņu. Viņš kaimiņam pēc tam uzdāvināja kluso leduskapi. Jā, tur ir tā leduskapi. Izrādās, ka krāsēm tas ir tas melnums. Tad jau krāsas izrādās. Krāsas jau parādījās, kurā gadā? 36. Oktobrī bija tumšā. Viņš laikam bija kaut ko lietu. Tur bija baigi daudz, tas bija tās meitenes, kas dansē. Rastas tumšas. Nu, reku viens kurs ir, viens kurs. Šitā džeks rakstīt. Priekšā sarkanā sakot. Jā. To māciņas arī kopā turībā mācījās. Tā viss, kur pasēm. Viņš nebija tur aizmugurē pa vīdēm. Vēl tur aizmugurē, tas nebija starp citu šitais Kokorēvičs. Kokorēvičs, Tas ir. Jā. Tas Biršs. Vai tagad viņš nav vai tas Biršs? Tagad viņš ir Poētika, ne, bet nē. To atceros, to zirgu varas tehniku mēģināt. Siltumnīca. Kur tiek no lekcijām pirmie pietur ātrāk sēž, teiksim, atcerties, lekcijās. Gan soļi, Valē, ne. Negribēju
Viņš lasīja, man liekas, jākustē, kurš tur palaid mums pie kāds, man lūdzu, ko ēdam, ja vārdus tur bija. Kurš es tur redzu, man lūdzu, ko ēdam. Man liekas, Mister Guļaši nepatīk, ēdam viņš. Jā, tur nekas cits parasti nebija. Kaut kā mēs no tā nenomēram. Mēs jau bijām pieredzi. Jā. Tā drūmēšās pie durīm, skolotājs rāš, tā nelaid iekšā. Vajag, tu pēc tam jau strādāji kādu brīdi, ne? 5 gadi. Bija tā, jā. Man liekas, ka pat direktora bērns piedzīvoja. Pareizi atceros. Kā tu viņus arī piedzīvoji? Strādāju. Eki? Liekas, 5 gadi. 2 termiņus būs nolauši. Iet, pēc garāk izsāk, šeit. Vairāk pēc likuma neļaus. Beigā kaut Diviem termiņiem, jā. Jā. Pēc tam tik. Vienu gadu būs uz vietas sēdējis. Cits nenāsās? 4 kursi. Sapratu. Nav mainījušies. Iesti kaut kā bišķi mainās. Jā, miesa mainās riktīgi. Kaut kam jau ir Es esmu notievējis. Un es 180 bijis. Tajā tu esi liels īrdīs. Jā. Jā. Cik kāds tas? Cik tagad? Nu kādas 120. Bet es man tikai tā padarīju. Vienmēr bija tā foršā, ka mēs sēdējām pie galva, un šeit vienmēr tik apetelaitīgi ēd, ka viss pārējie uzpudinājās. Man teica, es to nošķāt prom tagad. Man tā šķiet, ka viņa ēdnīca algoja kā reklāma. Par vēl sportību. Tu visu lielo starpbrīd ēd, mēs jau pieredzi. Izrāda pēc garšīgi, ka šeit var ēst. Toreiz jau tas vēl tā nebija. Jā. Tā reklāma tā nedomāja. Man liekas. Tas mums mazinās. Eiku līdzi tā. Aiku ir. Viens tur puķītis dod džekiem. Oi, džekiem puķītis. Būs dod tie, kas ir atstājumi. Kas ir? Nu, tas ir vēl neatceros. Deja grupa Momo. Jā. Mums ir Mums bija bērni, jā. Mums ir bērni. Mods, tas labāk. Tā. Bet kaut kam būs tur smukāks meitenes. Lielāk. Lielāk. Upgrade. Pārcīsībā, nu baigi patiesi. Kad viņš tāds nav bijis. Jā, es tikai ierauģi. Jā. Viņām kaut kas ir, jā. Jā, vajag uz nākamo salidojumu uztaisīt reklīdus. Mēs bijām vienaudži. Bultīts uz abām pusēm garām. Staigāt pie apmēram. Nezinu, vai... Droši, ka man izvilks 50 gadi. Ir jau kāds, jā, es domāju, ka varbūt es. Tie, kas īsti parasti cilvēki dzīvo. Tie, kas īsti. Labāk ir valstiski, labāk ir nomirt pirms mēnesis. Patriots. Jā. Pagaid, tā kā mēs tiksim līdz pensijas vecumam, viņš jau būs pār 70, tā izstāst. Tas tā kā aplāsums, kurš nekad tev savs sasniedz. Nu pagaid, nu pēc 40 jau ik pēc 500 tad jāsaka. Rīkojas. Bet tas jau atceries, ka Kurš manas brilles nospēj? Kurš manas žopas paņem?
Šito es neatceros. Šito priekškas mums. Nē, lielās meitenes laikam atceros. Mēs taču bijām ceļām aizmugurē, mēs bijām uz priekšā. Mums vēl bija uzdevums, kam bija uzdevums iet runāt? Ar tām meitenēm, bet neatceros. Priekš vakar pie Raimonda. Kam bija tas pasākums? Pie tevis, pasākums jau bija pie tevis? Jā, arī bija. Nu, jā. Pasākums jau vilcienā tā. Nu jā. Nopietni. Puķis tev tur apakšā augsts? Tajā gadā. Jā, tur... To nefilmē iekšā. Visu filmē, visu. Labi, tā jāpalda, mums neklāsties.